Šādi izskatījās Rīgas mākslas un mediju tehniku mēka pāris mēnešu pēc jumta remonta sākšanas. Noliektais būvuzņēmums jābūkori par pagaidu jumtu nebija parūpējies un noplūda tehnikuma klases. Jumta atjaunošana turpinājās, bet ēka aplūda atkal un atkal. Turklāt vasarā lietus izmērcējas nevien halli un augšējo stāvu, bet arī zemākos. Bija novilkti tenti, kuri, protams, pie pirmā lielā vēja un pie pirmās lielās lietusgāzes tā arī neko neizturēja. Un sākās tas pats stāsts, tad, kad bija noņemts jumts, tad slikti uztaisītais pagaidu jumts, principā nebija vairs lietojams, un viss tas ūdens, kas tanī brīdī jūlijā nogāzās uz mums, tad arī visas klases apludināja. Iesaistījās gan pilsētas būvinspektori, gan būvniecības valsts kontroles birojs, kas aizliedz eksploatēt daļu no augšējo stāvu telpām, uzskatot, ka tās ir bīstamas. Tātad pastāv risks, kad nu, šīs samitrinātās konstrukcijas apdares materiāli, kas ir samitrinājušies, viņi var nekontrolēti nokrist. Nu, tātad tiem cilvēkiem, kas uzturas atsevišķajās telpās, šajā te zonā, nu, lai izvairītos no potenciālā nelaimes gadījuma riska, tad ir pieņemts šāds te lēmums. Šis aizliegums ir spēkā arī patreiz. Savukārt mūsu būvinspektors Būvdarbs žurnālā izdarīja atzīmi par to, ka ir jāpievērš uzmanība pagaidu jumta seguma nodrošināšanai, lai būvdarbu laikā nu, nokrišņi tomēr telpās nenokļūtu vai nokļūtu mazāk katrā ziņā. Aizvadītās vasaras vidū darbiem bija jābūt pabeigtiem. Būvnieks attaisnojās gan ar covidu, gan karu, un viņam darbus ļāva pabeigt līdz septembrim. Taču tas nenotika, un jaunieši remonta ēnā mācās nu jau otro mācību gadu. Jumts aizvien nav pabeigts. Mēs Rīgas mākslas mediju tehnikums esam ķīlnieku lomā, un šobrīd ir, protams, skaidrs, ka tas jumts ir gandrīz pa 90 vairāk procentiem pabeigts un atliek to pabeigt tikai, bet tanī pašā brīdī nav pilnīgi skaidrs, kad tas tiks izdarīts un kādā veidā. Īsti pirms Ziemassvētkiem lietus ūdens jau atkal bija apludinājis vairākas telpas. Ēku apseko pilsētas būvinspektors, kuram strādnieki nu pat kā apgalvojuši, ka visas problēmas esot novērstas. Tek un būvors saka, ka viss ir izdarīts, tad principā nekas jau netek. Es vienkārši uzšprauti galvstu. Pasūtītājs apņēmies būvnieku prom nelaist, kamēr nav atjaunotas visas nopludinātās telpas. Tehniku mēkas remontam līdzekļi tika iedalīti no tā dēvētās Covida naudas, kad 21. Gada pavasarī valdība nolēma strauji iepludināt būvniecībā vairāk nekā 200 miljonus eiro, lai caur šo nozari sildītu visu ekonomiku. Tobrīd svarīgākais nosacījums bija, lai projekti būtu augstā gatavībā, jeb tādi, kurus var uzsākt jau tajā pašā gadā un pērn pabeigt. Īstermiņā viņam ir ļoti liels labums, jo viņš garantē darbspēku pieprasījumu. Taču nekāda ekspres būvniecība nesanāca. Valsts izglītības attīstības aģentūra, kas ir darbu pasūtītājs mākslas un mediju tehnikumā, šobrīd cīnās ar vēl vienu augstas gatavības projektu, ko celtniekam vajadzēja pabeigt līdz gadumijai. Arī te būvnieks tas pats sija būkore. Redzot, kādā tempā viss notiek, visticamāk ēkas pārbūvi nepabeigs arī līdz vasarai, kad te jau bija iecerēts izmitināt dziesmu svētku dalībniekus. Faktiski būvnieks jau ir brīdināts par līguma laušanu. Viņam ir izvirzīt nosacījumu, lai mēs varētu tātad līgumu turpināt. Viņam ir jāizpilda darbi līdz kaut kādam noteiktam posmam. Un reiz nedēļā mēs pārvērtējam, vai viņa progress par šo te nedēļu ir pietiekams, lai mēs ar viņu darbu turpinātu. Nu, ir jāsaprot, ka līguma laušana šī gadījumā arī nāk ar savu risku komplektu. Pasūtītājiem tas nav viegls lēmums. Lēmumu par līguma laušanu ar sija būkore jau pieņēmusi Nacionālā mākslu vidusskola. Arī šīs skolas vienas ēkas pārbūve bija viens no objektiem, ko finansēja no Covid laika naudas, bet kas iestrēga un izpildīta nav pat trešdaļa. Nav visa kā darīts, pa druskai kādu laiku daļa ēkas arī stāvējusi bez jumta. Mēs esam pārtraukuši sadarbību ar šo būvnieku. Mēs viņam esam aizsūtījuši uzteikumu un laužam līgumu. Un drīzumā sludināsim iepirkumu uz jauniem būvdarbiem.
Jūs sapratāt, ka ar šo uzņēmēju jūs to objektu nepabeigsiet saprātīgā laikā? Nu, jā, es domāju, ka šis uzņēmējs katrā ziņā nav spējīgs. Es negribētu teikt uzbūvēt, es brīžiem gribētu teikt, ka viņš arī būvēt nav spējīgs. Par solījumu nepildīšanu un darbu izpildes kavēšanu stāst arī Salaspils veselības centrā, kur Būkora vinnēja konkursā par dzīvojamās mājas pārbūvi par sociālās aprūpes centru. Salaspils pansionāta projekts ir īpašs. Tas ir projekts, kura galvenais uzdevums ir nodrošināt cieņpilnas vecumdienas. Tas būtībā ir projekts, kas mūs padara par patiesu kopienu. De facto aprēķināja, ka 2021. Gadā, kad atvēra programmu augstas gatavības būvprojektiem, SIA Būkore tika pie 9 objektiem par kopējo summu 13 miljonu eiro. Tā ir 3 reizes lielāka par viņu iepriekšējā gada apgrozījumu. De facto mēģinājies sazināties arī ar atbildīgo būvu uzņēmumu, taču neveiksmīgi uz e-pastu mums neatbildēja, uz telefonu zvaniem sākumā atbildēja, ka ir sapulcē un šobrīd nevar runāt, vēlāk neatbildēja vispār, un arī viņu norādītajā adresē mums nevienu neizdevās satikt. Klau, tev tik gaida cilvēki ar mikrofoniem un kamerām. Es vēl tagad nevarēju būt, es tagad esmu kļūstiem. Ok. Bet faktā, ja mēs jau vēlāk vai nozvanīs vai atrakstīs, jā, zinu, jā. Labi. Jā, davai. Ok. Nu, jau ir informācija. Lursoft datu bāzes liecina, ka uzņēmums šobrīd ir ne tikai parādā valsts ieņēmumu dienestam, kas aizvadītajā vasarā arī uzsācis auditu par pēdējo 2 gadu darījumiem. Par neapmaksātiem rēķiniem pret Būkori vērsušies arī vairāki uzņēmumi, turklāt jau pirms kara, ko pats būvnieks sarunās ar pasūtītāju bija nosaucis par vienu no grūtību iemesliem.